Alex? Nu? Saki man, Alex, kam tev vajadzīga šī diezgan jūtīga lieta? Nekam. Tad kāpēc? Kāpēc tu viņu taisi? Man ir piegriezies, ka visam jābūt liederīgam. Tas krokodils ir radīts ar vienu vienīgu mērķi. Šis zvērs nekam nav derīgs. Un negrib būt. Viņa mērķis? Nekas? Nekas! Ar nulles tarifu minūtes nemaksā neko. Sūti N uz 1616. Tagad sūti īziņas par brīvu, izmantojot jebkuru zelta ziltiņas tarifu plānu. Nosūti SMS uz 1616. O, kāds mīļš susniks!